Valsts sociālās aprūpes centra Kurzeme filiālē Veģi jau vairākus gadus ir izveidojusies sadarbība ar Zviedrijas un Rīgas Rotary klubiem, ar kuru atbalstu realizēti vairāki projekti. Turpinot iesākto sadarbību, šogad piepildīts ilgi lolots sapnis. Veģu filiālē izveidota sensoro sajūtu istaba un keramikas nodarbību telpa. Var pieglausties viņas droši, var kustināt, pieglausties. Gaismas, krāsas, skaņas, tauste. Sensoro sajūtu istaba ir telpa dažādu cilvēku maņu sajūtu rosināšanai vai nomierināšanai. Daudzās un dažādās ierīces palīdz cilvēkam gan relaksēties, gan stimulēt kādas sajūtas. Šāda sensoro sajūtu telpa ir īpaši vērtīga cilvēkiem ar kustību un garīgās attīstības traucējumiem. Ilgus gadus sapnis par šādu telpu bija arī Valsts sociālās aprūpes centra Kurzeme filiālis Veģi darbiniekiem. Pateicoties Rīgas, Zviedrijas un arī Talsu Rotary klubiem, sapnis ir piepildījies un Veģu filiālē atklāta sensoro sajūtu istaba. Principā mēs sadarbojamies ar Rīgas un Zviedru Rotary klubiem. Pirmais projekts bija tā mūsu mācību virtuve un klientu un vecāku tikšanās istaba. Un ļoti apmierināti bija Zviedru sadarbības partneri ar šo projektu realizāciju. Viņi piedāvāja mums vēl kaut ko izmēģināt jaunu. Es biju pieredze apmaiņā Kaunā, Lietuvā, un mēs redzējām tādu istabu tur. Un nolēmām, ka mūsu klientiem šī būs tiešām pasaku istaba. Viņi tiešām brīnīsies, viņu jau neviens nav bijis te. 15. Māja pusdienas laikā tika atklāta ne tikai projekta ietvaros tapusī sensoro sajūtu telpa, bet arī otra telpa – keramikas darbnīca. Un otra ir keramikas telpa, ļoti liela un plaša ar modernu aprīkojumu, kas ir domāta klientu deinstitucionalizācijas procesu mums tagad iet, tā kā darba iemaņa apguvēja. Un tie, kas, teiksim, nevar darba iemaņas apgūt, tie apgūst, teiksim, rokas kustības un attīstīs savu smadzeņu darbību un visu. Var jau būt, ka kāds talants arī mums no turienes, teiksim, iznāk. Tas ir pilnīgi reāli, jo tā mums ir arī, teiksim, ar zīmēšanu, kas mums ļoti populāri namā ir. Šobrīd Veģu filiālē uzturas 150 klienti. Liela daļa šo klientu labprāt nododas dažām radošām nodarbēm, zīmēšanai, rokdarbiem un citu iemaņu apgūšanai. Keramikas nodarbības pavērs iespējas attīstīt gan pirkstu veiklību un dažādas maņas, gan arī iespējams darbībās ar mālu taps kāds jauns talants vai pat kāda klienta nākotnes profesija. Es ļoti priecājos par šo iespēju šeit strādāt, jo tiešām tās mūsu klientu spējas un iemaņas reizēm prasa ļoti daudz pūļu, un ja kāds kaut ko var pats izgatavot un pēc tam varbūt pat lietot vai kādam uzdāvināt, nu, ka tas būs liels prieks un tāda jauka iespēja. Šajā projektā savu roku pielikuši kopumā vairāk kā 10 Rotary klubi no Rīgas, gan Zviedrijas, gan Talsiem. Kopējais projekta finansējums sastādīja vairāk nekā 40 tūkstošus eiro. Abu telpu remontus veica filiālis Veģi remontstrādnieki. Un vēl mums ir iegādāti pa atlikušo naudu 46 pretizgulējuma matrači. Ja mēs rēkinām, ka mums ir apmēram 50 gulošie iemītnieki, tad tas ir ļoti liels. Rotary kustība jau vispār ir tā labdarības kustība, kas cenšas kaut ko labu darīt tiem, kam varbūt neiet dzīvē tik labi un kam nav dzīvē tā paveicies. Un Veģu pansionāts, protams, ir kā īpašs, varbūt tāds īpaša vieta, kur tas ir tā koncentrētā veidā arī redzams. Rotary klubi ir izveidoti visā pasaulē. Tie vieno kopā visdažādākos profesiju pārstāvjus, kas kopīgi darbojoties, realizē dažādus palīdzības projektus, veicina mieru un aizstāv ētiskas vērtības. Kā projekta noslēguma pasākumā atklāja Zviedru Rotary klubu pārstāvis, lai gan mēs esam no dažādām valstīm, mēs vienalga esam vienoti un spējam kopā paveikt lielas lietas. Mums šī ir pirmā reize, kad piedalāmies tik lielā projektā. Mums ir bijuši mazāki projekti, bet šis ir daudz lielāks un tā ir lieliska pieredze. Es varu runāt pats par sevi un varu atklāt, ka esmu daudz iemācījies un ir lieliski satikt cilvēkus no citas kultūras. Lai gan mēs esam diezgan tuvu, pat ļoti tuvi kaimiņi, mums vienalga ir dažādas pieredzes un mēs domājam dažādi par lietām. Es domāju, ka šī pieredze ir laba abām pusēm. Mums ir iespēja vienam otru ietekmēt un dalīties ar pieredzi. Paldies par lielo viesmīlību, mēs jūtāmies ļoti gaidīti šeit, mēs jums novēlam veiksmi turpmākiem darbiem. Divu jauno Veģu filiāles telpu atklāšanā bijām arī mēs, Kristīne Frēmane, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija.